Sveicien jums visiem no Kurzemes televīzijas kolektīva, kas ir sagatavojis kārtējo ziņu izlaidumu otrdienas vakaram. Ir uzsākta parakstu vākšana, lai atjaunotu vilcienu satiksmi starp Ventspili un Rīgu. Parakstu vākšana uzsākt portālā manabals.lv. Ventspils ir vienīgā Latvijas valsts pilsēta, kurai nav dzelzceļa pasažieru satiksmes ar valsts galvas pilsētu Rīgu. Kopš 2010. Gada pasažieru vilcienu satiksme ar Ventspili ir pārtraukta. Pasažieru pārvadāšana tiek organizēta izmantojot tikai autobusu satiksmi. Arī autobusu satiksme tiek dotēta. Ventspils ir sestā lielākā Latvijas pilsēta un parakstu vācēji uzskata, ka Ventspilī ir nepieciešama pasažieru vilcienu satiksme ar Rīgu, kas uzlabotu kurzemnieku dzīves kvalitāti, piestājot pa ceļam vēl vairākās vietās. Pasažieru pārvadāšana, kas vilcienā ir ērtāka, ka autobusā būtu jādotē. Tomēr sekojot Liepājas, piemēram, rīta vilciens uz Rīgu un vakar vilciens no Rīgas uz Ventspili varētu būt pieprasīts. Parakstu vācēji uzskata, ka Ventspils problēma var būt atrisināta, izmantojot esošo pasažieru vilcienu satiksmi starp Rīgu un Tukumu. Reisi Tukuma virzienā ir aptuveni 15 reizes dienā, un esošie vilcienu reisi var būt pagarināti līdz Ventspilī. Vajadzētu arī izvērtēt to, ka pasažieru vilcienu reisu skaits varētu palielināties vasaras turisma sezonā. Šobrīd Eiropā palielinās dzīve ilgi un seniori iesaistās ne tikai veterānu sportā, ne tikai sabiedriskās organizācijās. Veterāni ceļo un apgūs arī modernās tehnoloģijas, sazinās sociālajos tiklos. Ja kāds no Ventspils senioriem dāvanā saņēmis viedtālruni vai datoru un vēl neprot ar to apieties, tad Ventspils bibliotēkas mācību centrs laipni aicina. Pirmdienās, otrdienās, galvenajā bibliotekā, bet nodarbības notiek arī Pārventā un Gāliņciemā. Jau vairākus gadus Ventspilī notiek bezmaksas tehnoloģija apmācības senioriem. Tās ir individuālas apmācības vai darbs grupā, vietāluruņa, datora, planšets un citu ierīču lietošanā. Galvenajā bibliotekā nodarbības notiek pirmdienās un otrdienās, un Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa šodien apmeklē mācību centru. Vai bez senioru apmācības te vēl kas notiek? Tad, jā, senioru apmācības, tas ir tāds viens bloks no tā, ko dar mācību centras gan grupiņās, gan arī individuālās konsultācijās. Tātad, un vēl kas notiek, trešdienās regulāri nāk cimdiņš uz nodarbībām, vēl nāk skolēni, kuriem tad iespējas arī stāstu par bibliotekas pakalpojumiem, par elektronisko katalogu un trešā tēvdēla grāmatu biblioteka elektronisko, kā tad digitālo biblioteku, jā. Kā ar senioriem? Tā ir tāda konkrēta grupiņa, katru reizi no konsultācijām atnāk citi cilvēki? Pamats pirmdienas, otrdienas grupiņām ir vien tie paši cilvēki, bet tā kā no iepriekšējiem kolēģiem jau ir komunikācijas grupiņas izveidotas, tad arī informējot, kas ir tie cilvēki, mēs pamainīties. Ielieku tēmu, šodien mēs skatāmies tādu jautājumu, tad tie, kuriem interesē, tie atnāk pirmdienās 11. Otrdienās 2. Un reizi mēnesī, es tagad tā domāju, un esmu iesākusi, tādu tematisko kādu nodarbību, kuru, nu tiešām par to mēs ieliekam, piemēram, pagājušo nedēļu bija Svetbanka konsultantē par finansu drošību digitālajā vidē, to mēs tad ieliekam un aicināt cik viens interesants. Ceturtdienās senioru apmācība notiek Pārvents bibliotēkā, bet piekdienās Gāliņciem bibliotēkā. Seniors interesē internetbankas apguve, e-paraksts, sociālajie tīkli, bet šodien notiek darbs ar fotogrāfiju. Ir aktuāli katram, kurš fotografē ar telefonu, ko beigās ar tām fotografijām darīt. Kā viņas tad pārnest uz datoru un kur viņas saglabāt. Ja nav sava datora, tad mēs, piemēram, skatāmies, kā izmantot e-pastā pieejamos fotorīkus, kā saglabāt tur. Un, jā, tur ir ļoti aktuāla lieta. Kāda ir mūsu seniori šobrīd? Vai viņi ir tādi pavisam nezinoši un pirmoreiz pieskarās, piemēram, viedtālruni? Ja šobrīd nāk jau visi ar gudriem telefoniem un tomēr ir jau pamats apgūši arī datorā? Ir visādi, ir dažādi, ir tiešām ir cilvēki, kuri ir nonākuši tam, ka viņam pirmais telefons, un ja ir cilvēkam dzīves pieredze liela un telefons tā pieredze nav, tad ir diezgan pirmkārt pirkstu veiklība jātrenē, ja tas izdodas.
ir tā, kas mācās no iesākuma. Kā jums veicās šodien? Nu, nekas labi veicās. Normāli veicās, tā jāsaka. Jūs jau šeit šajās nodarbībās esat? Nu, diezgan ilgi. Un ar ko jūs sākāt? Ko jūs vispirms gribējāt iemācīties? Ziniet, vajadzēja man vēstules rakstīt. Un to es iemācījos, jo praktiski man jau pašam kaut kāda, nu, ko vajadzēja, to man te paskaidroju un viss ir normāli. Ko jūs esat jau iemācījies? Kas ir tas, ko jūs tagad lietojat? Ko lietoju? Es varu aizsūtīt bildes tur, kur vajag, saņemt bildes, e-pastu, un praktiski vairāk man arī nevajag, jo es ļoti maz nodarbojos. Man ir mājas divi dzīvu datori pārnēsājumie, bet nu man... Nepār... Un kā ar internetbanku un rēķiniem? Nu, diezgan pagrūtiet. Man ir cilvēks, kas palīdz. Tur redz ir problēmas un tā, un tad... Un... Slinkums arī ir. Kā jums šajās nodarbības? Kas visvairāk jums šobrīd liekas, kas jums būtu visvairāk vajadzīgs? Bildes sūtīšana. Mēs kalendārus taisījām. No bildes sūta. Mums ārzemēs rādzīvo. Mums interesē bildes sūtīt. Man patīk fotografēt. Jums apkārt jūsu draugiem, jūsu paziņām, kaimiņiem. Ir visiem šie gudrie telefoni, internetu? Nav visiem, jo pirmkārt viņi padārbu un otrkārt jāmāka viņiem rīkoties. Un jābūt labai redzēju un viņš nav vajadzīgs. Man ir kādi 3-4 parastie telefoni. Un visā tie operātori LMT bijuši un bites un viss. Nē, nu jācīvo laikam līdzi ir. Nē, nu. Cenšamies. Es saprotu, ka jums ir tas gudrais telefons un pat izvēlējāties, ja būs dāvinājumi. Nē, man bērni. Man viss telefons ir dāvinājums. Bērni, jo nu, viņiem apnīk, vai viņiem kaut kas nepatīk. Vai... Un tad jau jūs arī droši vien lietojat WhatsApp vai Facebook? Jā, jā. Un kā jūs iemācījāties? Bērni iemācījāt tomēr šeit? Nu, ziniet, es jau tā esmu nezinu, kuro reizi. Laba lieta tāds mācīt centrā. Jā, jā, ļoti labi, ļoti labi. Man patīk. Bet, nu... Un jūsu draudzenēm un radiem arī ir tāda gudrie telefona un datora, ar ko sazināties tās bildes nosūtīt? Citām draudzenēm ir, citām nav. Un nu, kā tas atkarīgs? Tā kā cilvēki paša griba ir kaut ko jaunu iemācīties? Ziniet, grūti pateikt. Cits saka, ka man to vajag. Es iztieku tāpat. Ir, nu, kam ir bērni, mazbērni, kas... Man ar kādreiz, kad viss tas sākās, man viss maksājums meiti izdarīja, mazmeiti. Es vienam ierā dzīvoju, un te vienu dienu visai aizbrauc. Te nācās iemācīties. Maksājums es veicu datorā. Pati jau, jā? Jā, es vispār ar telefonu nedaru nekādus norēķinus. Kaut kā īsti, man liekas, ka tas... Nav droši? Nē, tā kā citiem ir maksājuma kartas iekšā telefonā viss. Un, jā, forši es tā noskatos, kas nekaišu, bet es laikam negribu. Neusticaties? Nē. Sīkāk informācija un iepriekšēja pieteikšanās darbam mācību centrā notiek zvanot uz Ventspils bibliotēku pa tālruņiem 26603666 vai 6362736362. Un Ventspilī ir izveidots arī mūžizglītības katalogs, kur tiek apkopota visa informācija par iespējām mācīties. Meklējiet to uzklikšķinot mūžizglītība.ventspils.lv. Visas nodarbības senioriem notiek bez maksas. Es ierakstu savu ēpa. Pagājušā nedēļā Meža parka estrādē pirmo reizi tika pasniegta Latvijas kormūzikas balva. Šīs balvas izveides mērķis ir izcelt labākos sasniegumus kormūzikas, jaunredzes un pedagoģiskā darba jomā 2023. Gadā. Konkurence bija liela, 116 pretendenti uz 9 nominācijām. Kategorijā gada kora vadītājs balvu saņēma Ventspilnieks Aigars Merī, Latvijas Nacionālās operas kora diriģents, Ventspils kamerorķestra, Jelgavas kamerorķestra, jauktā kora Ventspils diriģents, kā arī Ventspils novada un Ventspils pilsētas virsdiriģents. Balvu pasniedz Latvijas Republikas Saimes priekšsēdētāja Daiga Mieriņa. Aizvadītajā vasarā Aigars Merī debitēja kā kopkora virsdiriģents dziesmu un deju svētkos. Pagājušajā gadā arī Ventspils pilsētas doma piešķīra balvu jauktā kora Ventspils un Ventspils kamerorķestra mākslinieciskajam vadītājam un diriģentam un Vislatvijas dziesmu un deju svētku virsdiriģentam Aigaram Merī par nozīmīgu ieguldījumu kultūras mantojuma vērtību kopšanā Ventspilī un Latvijā. Kormūzikas balvas pretendentus šogad vērtēja īpaši izveidot 5 cilvēku žūrī. Tās sastāvā bija diriģenti Andris Veismanis, Jānis Ozols, muzikologs Orests Silabriedis, komponistis Elga Mence un žūrijas priekšsēdētājs diriģents Ainārs Rubiķis.
Es, Gonda Pornins, no jums atvedos, mēs tiekamies rīt atkārtojumos bez 15.10. vai ceturtdien pussešos. Ventspils pašvaldības sieva Udeka atgādina saviem klientiem. Neaizmirstiet no 25. līdz 28. datumam ūdens apgādes uzņēmumam paziņot savu augstā un karstā ūdens patēriņa skaitītāju rādījumus. To Ventspils daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji var izdarīt divos veidos – elektroniski klientu portālā www.klientiem.udeka.lv vai arī ierakstot rādījumus iepriekšējā mēnesī saņemtā pašvaldības sieva Udeka rēķina pasaknī un iemetot to mājas pārvaldnieku norādītajā paskastītē.